Visa čempionātā garumā mēs bijām kopā ar hokeja studijas arī ekspertiem un kolēģi Dāvidu Denštreitu. Viens no viņiem šorīt ir mūsu studijā 15 pasaules čempionāta dalībnieks, 4 olimpisko spēļu dalībnieks Edgars Masaļskis. Labrīt, Edgar! Apsveicu arī tevi ar šo vēsturisko panākumu. Labrīt, labrīt visiem. Jā. Paldies par apsveikumu, bet zini, tās emocijas un tās sajūtas joprojām neļauj bez tāda liela smaida par šo visu runāt. Ja, un vakar arī bija diezgan grūti aizmigt un laikam var arī dzirdēt, ka man balss ir nedaudz aizkritusi. Visu šo divu nedēļu laikā tomēr diezgan daudz tika runāts ap hokeju, par hokeju. Un šis vēsturiskais panākums, es gribētu teikt, ka sen Latvija bija to pelnījusi. Klau, vakardien. Es Edgaram zvanu, lai uzaicinātu šorīt uz rīta panorāmu, un es saku, apsveicu arī tevi. Arī tava daļiņa ir šajā medaļā. Nē, tā nav man. Bet visvairāk spēļu Latvijas izlasē, un es ticu, ka tu daudz no šiem džekiem esi iedvesmojis vispār, lai viņi būtu izlasē. Tāpēc es neatkāpšos no saviem vārdiem, bet tev nav apsveikumu jūra arī tev, un tu joprojām saki, nē, tā medaļa nepienāks man. Nē, man daudz, protams, arī rakstīja un zvanīja un apsveica, un daudz arī teica, ka es esmu arī daļa, liela daļa no šī visa. Kaut kur es varu piekrist, jā, visi tie pasaules čempionāti, uz kuriem es braucu un cīnījos Latvijas izlases kreklā par mūsu valsti, un mēs cikreiz nosargājām to vietu A grupā. Jā, mums nebija tādas virsotnes tām komandām, kurās es spēlēju, bet kaut kādā mērā es jūtu to, kad es domāju, ka jebkurš hokejists, kurš ir spēlējis valsts vienībā, jebkurš treners, es domāju, ka visi ir lepni, visi jūt kaut kādu savu kaut vai mazo pienesumu šim vēsturiskajam panākumam. Jā, kas notika hokeja studijā tajā brīdī, kad lēkājāt, uz galda arī bija kāds uzkāps, jo to jau nerādījis, tikai dzirdēju, ka visiem balses bišķiņ piesmakušas. Kā kurš? Es sēdēju, laikam nekustīgi no tā, ko nevarēju to informāciju uzsūkt, laikam. Man abi divi pārējie kolēģi Dāvis un Kārlis, viņi bija piegājuši pavisam tūl pie televizora ekrāna un stāvēja kājās pēdējās minūtēs, bet skaidrs, tās emocijas bija ļoti lielas, ja, un diezgan ātri arī pēc tam sākās tiešraidu mūsu studiju, un nemaz nebija tik viegli savaldīt emocijas un arī asaras un arī to balstēm var noturēt tādā pašā līmenī. Spēlētāji vairāk ir atzinuši to, ka mums bija komanda, kas par ķīmiju komandai. Tu esi bijis 15 pasaules čempionāta hokeja pavasaros. Visas sagatavošanās nometnes, laiks, treniņi, komandas ķīmija un tā tālāk. Ko tas nozīmē? Ko tu dzirdi šajos vārdos? Jo tev arī ir bijušas dažādas komandas. Tur es redzēju gan jau dažādas tās atmosfēras ģērbtuvē, ka tur kaut kāda rakstura nesakrīt un kāds tur kaut ko pa daudz grib uzņemties. Un tad viens uz otru skatās ar šķībāt. Jā, tam ir, es teiktu, ka pati galvenā nozīme, ja, tas kopā spēks un tā ticība vienam otram un tā ģimeniskuma, tā sajūta, ja, tas arī veido tās komandas un tikai tādas komandas var sasniegt augstus mērķus. Es uzskatu, ka arī manos 15 pasaules čempionātos bija tādas komandas, kas bija ļoti tādas ģimeniskas un viens par otru un tā, bet kaut kas nedaudz pietrūka. Ja. Šogad atkal tas ģimeniskums, tas ir numur viens, plus ticība treneriem. Tas ir, manuprāt, numur divi, jo mēs redzējām, ka Latvija spēlē vienādi visas spēles, principā. Visi zin, ko darīt, visi arī izpildu šos dotos uzdevumus, un tas arī deva šo iespēju tik tālu. Nu, un plus, jāsaka, šis gads bija tas gads, kad beidzot sakrita tās mazās lietiņas katrā atsevišķā spēlē. Trāpīja tur vai trāpīja pa stabu vai pareizajā laikā iemetām vai noturējām izšķirīgā brīdī mazākumu vai vārtsargs noķēra pareizo ripu konkrētajā brīdī. Šogad salikās visas šīs mazās nianses un bez tām mazajām niansēm un bez tām veiksmēm tādai valstvienībai kā Latvija ir grūti tik tālu. Ja? Un šogad bija beidzot tas pirmais gads, kad tas viss kopā sastājās. Un, manuprāt, tie visi iepriekšējie gadi sasumējot viņus kopā, tāpēc tas deva to iespēju, ja, to veiksmi mēs nopelnījām jau kaut kad sen iepriekš. Arī Edgar Masaļs kvērtos. Tāpēc es jau atgādināšu vēlreiz. Bet tu pieminēji arī hokeja studijā Bobu Hartlī, kas principā hokeja aprindās jau daudziem uzreiz ir tāds, jo jā, atnāca, pabraustījās ar skaļiem vārdiem un okay, mainīja daudz spēlētāju to fokusu, kā jādomā vispār uz jebkuru spēlējot, jādomā, ka mēs uzvarēsim un jātic saviem spēkiem. Un
Tajā pašā laikā lielāku panākumu, kā likās, tie rezultāti ziņā viņš neizdarīja, bet tu ņēmi un izcēli viņu. Jā? Arī viņa ieguldījums šeit ir šajā komandā. Nu, viennozīmīgi, jā. Hartlīs, kad atnāca uz izlasti, tie nebija tie labākie laiki. Pirms tam mēs vairākus gadus, vairāk vai mazāk cīnījāmies par palikšanu. Atnāca Hartlīs ar savu pozitīvo domāšanu, pozitīvo mentalitāti. Un jau toreiz viņš teica, mums ir jāšokē hokeja pasauli. Mums ir jādomā par to, ka mēs varam kļūt par pasaules čempioniem. Mums ir jādomā par to, ka mēs varam uzvarēt jebkuru atsevišķu spēli. Un es domāju, ka tas sākās tur. Šis panākums sākās ar Hartlī. Nolands? Pirms tam? Arī, jā. Nu, tur nedaudz savādāk atkal Tedam Nolanam bija tā pieeja. Jā. Tur arī bija šī uzdrīkstēšanās teorija un par to, ka mēs varam un tā tālāk. Jā. Bet Hartlīs reāli parādīja mums, spēlētājiem un arī treneriem to, ka ja dara pareizas lietas, ja visi spēlē kopā, ja visi izpildu un visi dara vienas lietas un to veiksmi un to spēli var pacelt ļoti augstā līmenī. Un, manuprāt, mēs redzam, kā puiši ir notucējuši sev. Un tas sākās tur. Jā, pagājuši, ka tas čempionāts nebija tik veiksmīgs, bet jāņem vērā, ka tas bija pirmais Harijam Vitoliņam kā galvenajam trenerim. Un tā transformācija tomēr bija nepieciešams laiks. Un tika izanalizēts noteikti iepriekšējais pasaules čempionāts, kur tie rezultāti nebija tie paši labākie. Izdarītas kaut kādas izmaiņas un šogad viss salikās. Šī ir ceturtā reize pasaules čempionāta vēsturē, kad spēlētāji atzīst par turnīru vērtīgāko spēlētāju to, ka tu nespēlēji finālā. Un šoreiz tas ir Arturs Šilovs. Tev bija pārsteigums, ka paziņoja MVP? Nē. Viennozīmīgi nē. Es biju 100% pārliecināts, ka Arturs dabūs labākā vārtsarga balvu, dabūs simbolisko izlasi. Klusībā es cerēju, ka viņa iedos MVP, bet man liekas, ka izšķirošais moments ir tajā, ka mēs tikām pie tām medaļām. Ja mēs paliktu ceturtie, varbūt arī tas nebūtu MVP labākais turnīra spēlētājs, jo nu, kādam no tām trīs komandām, kas izcīna medaļu parasti, tiek šī balva, bet tā kā mēs dabūjām to bronzu, un Arturs viennozīmīgi bija laikam spožākā zvaigzne Latvijas komandā, jo, ja mēs atceramies turnīru spēle pret Čehiju, kaut vai trešā spēle turnīrā, kur Arturs stāvēja uz galvas papildu laikā un deva iespēju mums izcīnīt to papildus punktu, bez tā punkta mēs nebūtu šodien šeit. Un, es domāju, tādas epizodes Arturam bija ļoti daudz, ja, un apbrīnoju viņu vecumā to mieru, ko viņš saglabā uz ledus un to pārliecību. Un tas viss aiziet arī laukuma spēlētājiem un beigās ir šāds rezultāts. Tu vislabāk uz savas ādas zini, ko nozīmē spēlēt daudz. Tev starp vārtsargiem ir visvairāk Latvijas izlasē spēļu. Šajā turnīrā 601 minūte kopējais laiks Arturam Šilovam, kas pārvēršot stundās, tas ir 10 stundas šādās līdzīgās grūtās spēlēs. Ko tas prasa no vārtsarga? Ko tas prasa? Nu, tas prasa koncentrāciju. Tas ir pats galvenais. Tev visu laiku ir jābūt gatavam, jo pie tādiem lieliem spēles laikiem ir grūti sevi kaut kādā mērā noturēt vienā līmenī. Un Arturs spēja to izdarīt. Ja? Un, spēle smaga, tā ir jāaizmirst. Divas dienas pēc kārtas bija jāspēlē arī vairākas reizes. Jāmāk aiziet gulēt, jāmāk sevi sagatavot un ar tīru, skaidru galvu. Atkal jāsāk spēle no jauna nākamajā dienā, un tā koncentrācijas un uzmanības noturēšana, manuprāt, tas ir viss sarežģītākais, ka tu spēlē tik daudz spēles īsā laikā. Mm-hmm. Ko tu mājās redzēji no dēliem? Kādas tur bija emocijas? Protams, tu biji šeit Latvijas televīzijā, bet mājās pēc tam jau sajūti. Nu, es vakar arī diezgan vēl biju mājās, un bērni vēl negulēja, arī vēl nevarēja aizmigt. Abi divi arī viņi spēlē hokeju. Un tās emocijas arī viņiem jau bija pieplikušas kaut kādā mērā, protams, bet viņi arī, es domāju, uzlādējās no šīs turnīra, no šīm spēlēm, no šīs bronzas medaļas. Un es domāju, ka ļoti liela Latvijas iedzīvotāja sabiedrības daļa dabūja tās pozitīvās emocijas, uzlādējās. Un tagad kādu laiku, man liekas, mēs būsim daudz tādi pozitīvāki un laimīgāki kā sabiedrība.
Es tieši tikko apparunājos arī Kristaps Zīles vecāki, pirms tam viesojās šeit Latvijas televīzijā. Viņi teica, ka tagad saglabāt šo kopības sajūtu, jo mēs tik ilgi dažādās frontēs tādā negatīvismā visu laiku esam dzīvojuši, un ka šis ir jāpaņem un jāizmanto tajā pozitīvajā gultnē. Kaut vai domājot par Latvijas hokeja federāciju un vispār hokeja attīstību, kādā liekas, kas tagad ir kā pareizi salikt tos kauliņus. Un hāles mums ir tik, cik ir Latvijā. Interesi, protams, ka būs liela. Šorīt jau redzējām video, ka jau 7 no rīta, jau 6-7 no rīta jau puiki jau velk milzīgo somu uz mašīnu, lai brauktu uz treniņu, ko mēs tagad īstenībā varam apskatīt arī. Jā, kā tu redzi to? Šeit noteikti strateģiski būtu jāizdomā kaut kā, kā noturēt tos cilvēkus hokejā un piesaistīt vēl. Es teikšu, ka tagad noturēt nevajadzētu kādu laiku, jo, man liekas, tas pieplūdums hokejiem tagad būs. Daudz mazie hokejisti, puikas un meitenes tagad dosies uz ledus hālēm un pierakstīsies hokeja pulciņos, sākotnēji pulciņos, un pēc tam arī mēģinās tikt tālāk savā dzīvē saistībā tieši ar šo sporta veidu. Bet, nu, ir, protams, daudz problēmas Latvijas bērnu hokejā, ja, un ir lietas, kas ir jāsakārto, un ir tādas ļoti arī senas lietas, ko mēs visu laiku sakam, ka nu, ir jāsakārto, un tūlīt mēs kārtosim, bet, diemžēl, tas joprojām daudzās lietās nav izdarīts. Ja. Varbūt šī uzvara, šis panākums liks mums nedaudz ātrāk sākt rosīties un sakārtot šo vietējo hokeja saimniecību Latvijas čempionātu, Latvijas virslīgu, ja, kaut vai bērnu un jaunatnes hokeja līgu. Ja, es ceru, ka šis būs impulss tāds labs arī hokeja federācijai par to, ka ja mēs darīsim lietas vēl labāk, varbūt šīs uzvaras būs biežāk un šīs medaļas arī. Skaisti vārdi, viedi vārdi. Paldies, Edgar, ka pamodies šajā rītā, kas šobrīd ir svētku diena. Vai tev arī brīvdiena? Vai? Nē, man uz hokeja hali jādodās. Ok, izbaldi to. Es domāju, ka arī hokeja halē visdienas garumā tur būs pilnīgi cita sajūta. Es braucu uz darbu Latvijas himnu, skanēju pilnīgi citādāk Latvijas radio 6 no rīta. Un es domāju, ka viss šodien būs citādāk ar lielāku svētku noskaņu. Paldies tev, ka piedalījies.